Tad šodien uz kuģa bija atvērto durvju diena, saskaņā ar vai par godu visiem valsts svētkiem, kas mums ir aizvadīti. Uz kuģa bija atļauja iespēja uzkāpt civiliedzīvotājiem, gan skolniekiem, gan pieaugušajiem. Bija iespēja iepazīties ar kuģa ārieni un arī ar stūras mājas aprīkojumu un izvietojumu. Kuģis Virsaitis Latvijas jūras spēkos nokļuva 2003. Gadā no Norvēģijas jūras spēkiem kā dāvinājums. Norvēģi šo kuģi būvēja 78. Gadā kā mīnu izlicēju. Kopumā tika uzbūvēti divi šādi kuģi. Latvijas jūras spēkos kuģis mīnu izlikšanas funkcijas nepilda vai tās nav primārās. Primārās funkcijas ir štāba nodrošināšana štābam, kur uzturēties jūrā, kā arī nodrošināt pārējiem kuģiem degvielu, ūdeni un citas palīdzības jūrā. Ikdienā kuģis uztur sevi kaujas gatavībā, uztur kārtībā, lai būtu iespējams to uzdevumu pildīt tad, kad tas ir nepieciešams. Jā, protams, arī ikdienā pie mums nāk mīnu kuģi, citreiz klāt un ņem degvielu, ūdeni gan viņi ņem no piestātnes. Tāpat štāps ikdienā strādā no krasta, nevis no kuģa. Kuģim ir zinām kapacitāte kursēt ziemas apstākļos. Tomēr, kā zināms, Norvēģi, kuri būvēja šo kuģi priekš sevīm, viņus apskalo siltās Atlantijas traumas un viņiem aizsalšana nav aktuāla. Līdz ar to kuģim nav piešķirta liela ledus klase. Bet nelielos daudzumos ledu ir iespējams arī laust. Kuģi iziešana ir diezgan regulāra, aptuveni vairāk kā 10 reizes gadā izējam jūrā. Mācībās piedalāmies varbūt nedaudz retāk, bet kuģi komandas kaujas gatavības treniņu, sagatavošanas treniņu un uzturēšanu notiek regulāri. Jā.